Jaunu ražotņu atvēršana Latvijas mazpilsētās nenotiek bieži, tāpēc katra jauna darba vieta novados ir zelta vērtē. Nulle savu darbību Madonas pusē uzsācis šūšanas uzņēmums, kas jau šobrīd paver iespēju 20 sievietēm, ne tikai apgūt šuvēja sarodu, bet arī nodrošina ar stabilu darba vietu turpat pie dzīves vietas. Ne visi cilvēki var aizbraukt uz Rīgu un strādāt, tāpēc ka ir saistības ar ģimeni, mājām, ja, un dzīvot uz divām mājām ir sarežģītāk, ja, un ja cilvēki ir speciālisti, teiksim, kur ir, teiksim, mazpilsētās, ja, viņi normāli ražīgi strādā, nav nekāda problēma. Madonas novadā šobrīd reģistrēti 1775 bezdarbnieki, no kuriem teju pusotra simta ir sievietes pirmspensijas vecumā. Larisa Libeka pārauga ikdienas darbu šūšanas uzņēmuma Krontex D Madonas filiālē un atzinīgi vērtē iespēju atrast darbu tuvu dzīves vietai ne tikai jaunietiem, kam nopietna profesijas apguve vēl tikai priekšā, bet arī sievām, kam liela daļa darba mūža aiz muguras, bet līdz pensijai vēl jāgaida. Tā ir ļoti pozitīva. Mums jau sen Madonā vajadzēja kaut ko tādu atvērt, bet ļoti ilgi nebija darba un sievietēm šeit ir ļoti vajadzīgs darbs. Pašlaik darba pilnas rokas, top apjomīgs mediķu darba apģērbu pasūtījums eksportam. Uzņēmuma vadītājs uzskata, ka lieli ārvalstu pasūtītāji ir ieinteresēti Eiropas kvalitātē, turklāt tās ir salīdzinoši lētākas transporta izmaksas un operatīva sadarbība. Daudzi pasūtījumi ir atnākuši no Ķīnas. Eiropa negrib visus pasūtījumus, teiksim, sarežģītākos izvietot Ķīnā, viņi grib izvietot Eiropā. Un tāpēc mēs esam šeit, jā. Uzticās tomēr vairāk Eiropas kvalitātei? Principā, jā. Bez kvalitātes tur vēl citi ir momenti, teiksim, transports, jā. Ļoti ilgi viss tas iet, ļoti aiziet ilgi, jā. Kvalitātes jautājums arī vai kontrolē, jā. Jo tur atnāk tas, kas atnāk, jā, šeit mēs uz vietas mēs varam, teiksim, nokontrolēt labāk. Uzņēmuma īpašnieks neslēp, ka izvietot ražotnes mazpilsētās ir izdevīgi. Laukos jūtams lielāks uzņēmēja darbības atbalsts no vietvaru puses, kā arī tie, kas strādā vairāk motivēti noturēties darbā. Mēs aizgājam pa šito ceļu, jā. Tāpēc, ka mēs nevaram to cilvēku skaitu savākt tas, kas mums, teiksim, ir vajadzīgs, jā. Un mēs nolēmām iztaisīt tādas filiāles. Mazpilsētā nav nekādu problēmu. Vispār, principā, no, teiksim, no NVA, no administrācijas ļoti, kā saka, bija atsauksmē laba, palīdzība, teiksim, jā, darbinieku savākšanā. Ļoti tāda, ļoti pozitīva attieksme. Šobrīd filiālē darba pietiek 20 šuvējām. Visas vietas vēl nav aizpildītas un uzņēmējs uzsver, ka tiem, kas te vēlētos strādāt, iespēja iemācīties arodu ir uz vietas. Taču interesē pieaugot arī vietējā nodarbinātības valsts aģentūras filiālē, var veikt profesionālu apmācību pēc darba devēja pieprasījuma. Mēs faktiski neierobežojamies, teiksim, ar 18-20 cilvēku skaitu, jā. Mēs iesim tālāk, teiksim, ja, lai varētu šeit 50 līdz 100 cilvēkiem plānojam, jo pasūtījumi mums ir. Pēdējā lielākā ražotne Madonas novadā tika atklāta pērn. Bērzaunas pagastā, kad uzsākot darbu koka palešu bloku rūpnīcai, darbu ieguva ap 40 novada iedzīvotāju.